satiec savu meistaru meistardarbnīcas ar Ligitu Spridzāni. Tu, tu, tu. Izstosti, kas tev iemācīja uz celu jūstiņus? Pirmais cilvēks, kas man īrotīja, bija Dace Pudāne. Bet, nu, ko uz celus. Nu, bet jūstu pirmo es izaudu universitātes laikus izaudu, ja pēc tam jau esmu mocījusies pie finanses. Tu vēl sei? I vēl arī vai tu? Ja tiekam tev pateikā uz celu jūstiņas? Nikos ir smuki? Nezinu. Pateikt procesu. Sevišķi pateikt tas, ka varbūt daudz vīnodas nevarētu valst. Pateikt tas, ka katra nokamot drusku solodu. Cik pašu garāku jūstēšanu valdus? 23? 3! Ai, 3? 3. Jūs tā jābūt vismaz 3 metri garējos plotas. A cik pašu ploto, ko jūs taču nādus? Nu, uz cik dielīši? 24 dielīšanas. 24? A cik tā nagija atdielīšanas? 4. Ir kur augt. Ir ko dažkarība uz 4 vai 24? Jā. Ko dažkarība? Nu, tādiņā ir jodzarūpējos vairāk par... Cik stipri pīsist un par pīvilkšanu, bet kā uži plotu jūstu ir stipri josekoja līdzi molo. Un plotumam jūstas, jo plotums var steigot. Nu, vai tev blokus agija uši agija iztos? Tu sarežģīti ir augstu, vai ne? Gat vienkārši. Ar tikt līdz tam augšanai sarežģītie? Jā. Tu sarežģītāk? Jā, daudz. Vīlāk ir augstu. A tu, Viktorija, tož izmācīt? Jā. Mūsu izdarīja, ne? Jā, ne? Bet tādi nam patie mocātu vai vienreiz vajadzētu palīdzēt? Varbūt nedaudz vajadzētu palīdzēt. Es domāju, ka otrreiz palīdzēt, tur es jau patie mocātu, ne? Jā. Šo. Jūs taisiet, jūs abi esi kūpā uzsēt, nav vienā pusē otrā, ne? Helen. Nu, jūs jau tā naužat, ne? Ček, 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 ne? Nav bijis sarežģīti augstu, vai nā? Nā. Nā? Īlēt? Jā. Nā, bet baigis. A vēl vienu to tu gribētu augstu, vai es neko? Jā. Jā? Bet neuzstāna. Neuzstāna, tad citā dīnā, nu, pīkdīna. Nu, labi, tādinām, ko jūs tī darīsiet? 3, 4, 5.